Esmu atsteidzies uz Salt Lake City, kur rītausmā kalnu galotnes. Saule sāk apspīdēt. Un tur redzams pilsētas centrs tālumā pie kalna. Un te arī auto iekrāvējs. Sveiks un vesels. Jākrauj nost. Re, kur traktoriņš ir nokrauts pie pārējiem. Nobrauc ļoti veiksmīgi. Darbinieks paskatījās, lai neķerās apakša. Sakrāva brusas. Atradu pie viņiem arī. Te tāda riktīgi grēsna brusa, ko palika, kas, manuprāt, labi palīdzēja. Un ko? Jāsāķē kopā viss tas pasākums un jābrauc tālāk. Nākamā krāva tepat netālu, apmēram 40 jūdžu no šeienas. Vietā, ko sauc Orem. Šāds te inventāra plecs, kur viss kaut ko pārdod. Esmu klāt. Šis ir tas skaistulis, kas man jāsavāc. Tiekš izdrošien ātrumā slēdz. Okay. Gatavs. Apmetīšu ripā. Nolikšu jau tā, kā man viņu vajag. Tad āķēšu nost. Savu piekabi. Kaut kā tā.
Tagad tikai jāpieķēdē kārtīgi, tad jau var doties uz Nebrasku. Šis gāzējs ir veiksmīgi aizvests, viss kārtībā. Saulīte jau riet Nebraskā. Un es braucu pēc nākamās kravas. Jau tumšs, esmu atbraucis, nevar neko redzēt. Jāved riktīgi garš autobuss. Līdzīgs kā skolas autobuss, tikai tas nav skolas autobuss. Un viņš ir ļoti garš. Jāmēģina kaut kā dabūt viņu dziesmā, kaut kur te atslēgas bija paslēptas, neviena te nav. Pašam te kaut kā jātiek galā pa tumsu. Dabūju beidzot es viņu dziesmā. Atradu atslēgas, nevarēju ilgi atrast atslēgas. Sākumā man teica, ka bija akumulatoriem stāv, bet viņi tur nebija. Tādā zem motora pārsaka bija atslēgas, knap iedarbināja āķīšu tādu jau diezgan bēdīgi. Es nezinu, kā es viņu sakraušu, viņš ir tāds baigi āķīgais gadījums. Jā, ir domāt. Nav ticības, ka te saies. Nav tik tālu uz aizmuguri viņu vajag. Nenormāli tumu pie zemes, tas slieksts. Nu neies īsti krastā. Te turpinot braukt uz priekšu, tikai pieskarsies. Tie metāli grīdai, nu tā nevar braukt. Nu tā nevar īsti darīt. Braucis kaut kā uz tiem saviem dēļiem. Pie tam braucot virsū, viņi riktīgi izsvaidās. Te principā jābrauc nost un būtu jāpārkārto, jo, ja turpinātu braukt uz aizmuguri, nošļuktu nost. Un tāds lūk, ņemtiņš. Nē, ieskrastā, nē, ieskrastā. Ko vai dara? Es atradu te tādus riktīgos klučus, tikai lieta tāda, ka es viņus nevaru vispār pavilkt, pacelt. Nu, neko nevaru viņiem daudz izdarīt. Tāpēc piebraucu te ar savu smago, pieāķēju šo ķēdi un aizaugšu līdz tai savai piekabei. Ko tik neizdomājies, vai ne? Skatīsies. Kas tur sanāk? Nu, brusas ir atvilktas līdz autobusam. Tagad viņas jau stutē kaut kā uz tās piekabes. Viņas ir šausmīgi smagas, bet pa vienam galam varbūt kaut kā uzmocīšu. Nu, nomocījos godam.
Bet uzstutēt ir uz piekabas, nevar neko redzēt, baigi dublis divi mēģināt uzbraukt šo autobusu te virsū. Kurš ir malacītis? Es esmu malacītis. Lieki teikt, ka esmu drusciņi noguris pēc šīs darbdienas. Reku viens no lomartiem, kur var ar smago piebraukt un pat ir ierīkotas stāvietas smagajiem, ievilktas līnijas. Priekš smagajiem, kur novietot smago. Tas ir baigi forši. Šoferis atbrauc, noliek mašīnu, aiziet iepirkties. Nu, priekš Walmarta tas savā ziņā neizdevīgi, taču viens smagais aizņem kādas 3-4 vieglā mašīnas vietas. Tas ir 3-4 cilvēki, var atbraukt viena cilvēka vietā, nopirkt produktus. Un te ir, tepat pāri ielai ir Sap Bros benzīntanks, kurā kā reiz man bija viena bezmaksas duša. Tā kā visu pie viena sapirku produktus, paēdu pusdienas, iegāju dušā. Un rekur mans autobuss. Laikam aizmirst pateikt, ka braucies uz Kaliforniju ar šo autobusu. Te tā. Perfect fitting saucās. Novietots viņš uz tās piekabas ir ideāli. ...8400 pēdu virs jūras līmeņa šķiet ir lielākais augstums, ko es esmu piefiksējis navigācijā, ko rāda, un es esmu Vaiominga štatā. 80. interstates. 8600. Dažiem vecajiem amerikāņu trakeriem ir arī šādi smagie. Viņiem tur iekšā ir pat duša un virtuvīte. Protams, viss miniatūrs, bet tomēr. Degviela ir salieta, tā šeit maksā 3,88, kas ir diezgan lēti. Runājot par tādiem dzīvojamajiem smagajiem, kas ar tādu garu kabīnu un garu riteņu bāzi. Protams, forši ir, ka tev līdzi visu laiku ir tualete, duša, virtuve un tādas ērtības. Vienalga, cik miniatūras tās ir, bet tas ir ļoti ērti. Taču viņš upurē diezgan no kraunesības. Labi, viņam bija 3 tiltu piekabē, viņš kaut ko tur kompensē ar to, bet tik un tā uz dzernošajiem riteņiem viņš diezko daudz. Es domāju, ka nevar kraut. Tas ir viens un otra lieta. Nu, ar tādu vilcēju var strādāt tikai šeit, rietumos, klajumos, Vaiomingā, Dakotās, Montānā. Apmēram pa šo galu var dzīvoties, jo austrumu, reku, viņš brauc. Jo austrum galā ar tādu vilcēju nepabrauks. Ne Ņujorkā, ne Bostonā nekad dzīvē neveiks, nevarēs veikt piegādi. Par tām šaurajām ielām vispār austrumos viss ir daudz kompaktāks, daudz apdzīvotāks, šaurāki ceļi. Un tur jau ar šādu smago ir jāpiedomā, kā izgriezties vietā. Kur nu vēl tādu supergaro vilcēju? Autobuss ir veiksmīgi atbraucis pie dzelzceļniekiem. Drusti jāpabrauc pa dubļaņu ceļu, lai tiktu līdz asfaltam. Varbūt bija vērts apgriezties un braukt pa to pašu ceļu atpakaļ, pa kur iebrauc, jo tie zemes ceļi man nevisai patīk.
Šodien visu dienu pagāju Kalifornijā atpūšoties un izskatās, ka es pabeigšu savu iknedēļas atpūti, kas ir 34 stundas, jo šodien jau droši vien nekur vairs nebraukšu. Varbūt rītdien atnesīs jaunumus, varbūt nē. Nolēmu atbraukt, nomazgāt smago. Baigi netīrs viņš ir. Nostāšos laikam vai stājo, man liekas, ka tur būs ātrāk. Esmu atbraucis uz iekraušanos šajā vietā. Viņi te aprīko smagos un vienkārši pārdod smagos. Visādākus diezgan šaura iebraukšana. Jābrauc no ielas iekšā, paskatīties, cik aizņemt ielu. Skatīties, cik te mašīna brauc. Satiksme dzīve. Jābrauc atmugriski iekšā, jo tur nav kur apgriezties. Jāmēģina kaut kā šeit iestūrēt iekšā. Šāds neliels Mac jauns. Pašizgāzējs ir jāizved uz New Mexico. Ieglas maziņš, nezinu, mans minējums, kad kaut kas starp 7 un 8 tonnām varētu būt svērt. Nesot kravu. Las Cruces, New Mexico. Štāt. Tūlīt iebraukšu Teksasā un turpat jau El Paso. Šoreiz pa gaismu braukšu cauri El Paso. Varēšu nopētīt to Meksiku kārtīgāk. Sveiciens Meksikai! Tikko paēdu Meksikas virtuvi pusdienas enchiladas. Jālaiš tālāk. Vai kādi skati. Baigais klejupkalns. 8% man liekas bija zīme. Arī jau runaway truck ramp. Es daudz ko esmu redzējis jau, bet ar kameru to nevar nofilmēt, bet tur priekšā ir tāda kā kalnu grēda un es apmēram kartē pēc reliefa klājuma apskatījos, kur viņi
viņa varētu būt, un tas ir apmēram 50 jūdzes no šejienes. Var redzēt kalnu kopumu. Pilnīgi nereāli klājumi. Pilnīgi nereāls skats. Jā, jā, mēdzu aizklīst. Tālu prom, kur nav ne robežu, ne limitu. Es tikai pārbaudu tās savas spējas. Testēju no kāda dīstas un taisīt. Hei, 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 mēdzu aizklīst. Tālu prom, kur nav ne robežu, ne limitu. Es tikai pārbaudu tās savas spējas. Testēju no kāda dīstas un taisīt. Kāpienas kārtējas tagad ir paveikts, vai ko jauna, lai jaunais ir grūts. Kāpēc, lai tālāk nebūtu viegli, tu zini ar viegli. Es nejūtu pulsu no pelniem bagāts kļuvis, nu esmu sadegot vecajam pamainu grūvu. Arī tagad es uzvelku melnu baltiem diegiem, nav nekas šūts. Tu zini, esmu pagāns, bet tas nenozīmē bezdievs. Labrīt, Kanzasā esmu, pilsētā Vičitā. No apdrošināšanas kaut kāds placis, te viss sadauzīts. Tāda veida tehnika. Jāsavāc šis te. Sadauzītais 85. Gada Peterbilt 359 laikam. Diezgan cietis kaut kur ietesies ir salausts te viss. Lokšņats per izlūzus riteņi, katrs uz savu pusi skatās. Nu, šo riteņu kaut kur ieskrējis ir. Jānolas visādi štrunti, kas var aizlidot prom. Šoferi durvis atvērt nevar. Šīdās var atvērt, var ieskatīties iekšā. Nezinu, cik ilgi viņš stāv. Bet noputējis ir pamatīgi moši pēc. Pēc vecas salonoža. Flat top kabīna, nu kājās nenostāsies baigi. Riktīgais vecais variants. Tik šaura tā kabīnīte, ka pilnīgi visu var aizsniegt līdz blakus sēdētāju vietai. Te viss ar pogām izvietots. Kas it kā būtu blakus sēdētājiem, bet reāli šoferis var aizsniegt. Te, kur es sēžu, pilnīgi visu var aizsniegt. Te, ka nedaudz paliecoties ar otras durvis aizsniegt. Es neesmu tādu braucis miniatūro kabienīti. Riktīgo klasisko amerikāņu labprāt izbraukt. Un baigais retro. Kāds pūdziņas. Temperatūra tiltiem pat rāda. Eļas spiediens, ūdens temperatūra, ampēru metrs. Kolektora spiediens, eļas temperatūra. Degvielas spiediena pat rāda. Un tad ir kaut kāds interesants. Pirometrs, pyrometer. Iegooglēšu, ko viņš dara. Nu, klasika kā klasika, jā. Lukturs, vai? Jā, darba lampa.
cietusī klasika, uzkraut uz piekabas, piesiet, uzmet vienu ķēdi vēl uz rāmja, jo aiz priekšējā tilta sienot nebija baigā pārliecība, jo viņš ir izrauts no vietas. Nu, gan jau, ka nekas nebūtu noticis, bet, nu, nekad nav tāda lieta, kā pārāk stipri nostiprināt kravu. Pārāk droši nostiprināt kravu, tāds termins neeksistē, tāpēc lieka ķēdi nekad nekaitē un tamlīdzīgi. Gatavs braukt, viss atkus, viss dubļains, viss esmu nosmērējis, kad atbrauc te no rīta, vēl viss bija sasels. Un šāds te apdrošināšanas placis ar daudz cietušām tehnikas vienībām. Jādodas ceļā, varbūt paspēšu šodien izkraut. Tas būtu baigi labi. Kanzasā, kurā ir visās toletēs tornādo patversmes vietas, patveršanās vietas, tikko sāka trauksmes sirēnas gaudot. Okay. Tas ir kaut kas jauns priekš manis.